Kāds bīskaps Lībiju ciemā Rīga sev lika pili uz mūrē. Visapkārt mūra sienas cēla un iekšā krogus baznīcas. Un strauji tirzniecība zēla un elegantas izpriecas. Pats bīskaps Alberts sen guļ kapā, bet viņa sāktā pilsētā. Ar vienu vara nāka tāpā un bagātā krāšņākā. Un simtiem jaunekļu tur traucās, kas saldu dzīvi kāroja, gan mēli mežija, gan smalcās, bet retais sapni sasniedza. Nelaimes pēc kārtas, līdz Alberts kļuva vecs un vārgs, un nāve vēra tukšos vārtus, kad saugāts bija viss, kas tāks. Uz mūža pilsētu viņš kā jo šeit nekas vairs nevedās. Bet tad maz drusciņ padomāja un vēl uz brīdi atgriezās.